Ko, draudzi? Mērķis nosprausts. Braucam laukā. Šodien tāda jocīga sajūta, tāda bišķīt nopietnāk nekā cits dienas. Tāpēc, ka mēs braucam uz Irāku. Kāpēc gan ne? Kāpēc ne? Tā kā tālāk, tagad ir kā 2 stundi līdz robežai. Un tad redzēsim, kā būs tad. Nu, un tad ir vēl viens 4 stundas līdz tam punktam, uz kuru es gribu aizbraukt. Nezinu, kāpēc Google kartas negrib man rādīt, uz kurieni un kā jābrauc. Bet, nu, vai tādēļ mēs raudājām. Piestartējām un braucām, cik jaudājām. Šodien visu dienu būs lietus. Tā atkal Google Maps man saka. Bet, nu, pagaidām tas man ir mazākais, par ko es uztraucos. Es tur no mājām ziņas saņēmu tādas, kuras tur bišķī tā jocīgi liek aizdomāties par lietām, ka dzīve ir īsa un tāpēc jādzīvo ir ar pilnu krūti. Un jādzīvo. Nevis mēs dzīvojam vienreiz, bet mēs dzīvojam katru dienu. Katru dienu mēs dzīvojam. Un es nekad neko nesaku 2 reizes. Nekad. Labi, pietiks moralizēt. Maucam projām. Все, bujekā. Nu ko, atkal jau vaitas? Vaigie joki, ne? Ja gribi piedzīvot ko līdzīgu, tad noteikti ielaiko un gaidi, kas tālāk būs, bet tu jau zini. Tālāk būs tikai trakā. Tālāk būs tikai trakā. Tālāk būs tikai trakā. Nekautrējies malo draudzīm, bet pārāk siets un viesumo. Tālāk būs tikai trakā. Ja gribi piedzīvot ko līdzīgu, tad noteikti ielaiko. Gaidi, kas tālāk būs, bet tu jau zini. Tālāk būs tikai trakā. Tālāk būs tikai trakā. Tālāk būs tikai trakā. Tālāk būs tikai trakā. Nu ko, lai cik tas jocīgi neizskatītos, es stāvu Irākas robežā, Kurdistānas robežā. Es esmu ticis cauri visām šitām te perifētijām. Tas ir vienkārši kosmos. Ja tev nav pamagais kaut kāds, nu teik, kas te runā, ja tu netaisi tādas bēdīgas seju, tad nereāli tik cauri. Bet finišā es esmu izlauzies cauri, samaksājis $75 par vīzu. Un otrs kaut kādus vēl tur $35 par kaut kādu administratīvo štēlu. Tā kā tālūk, es vēl esmu
pāris reizes neizdevīgi samainījis naudu te, bet nu viss, es esmu cauri. Man kabatā papīrītis, kurš apstiprina, ka es esmu cauri ticis. Jau viss, es braucu tālāk tagad. Jāpagaid, kā lai lietas beidzās. Davai, все, čerjo. Nu ko, mazie draudziņi? Kur esiet jūs? Neziniet? Jūs ziniet, pie kompīša sēžēt vai pie telefona. Aigaro ir atbraucis uz Irāku. Irākā. Prep. Pasties. Pilnīgs kosmos. Tūlīt ģerbimies, mazgājamies un ejam staigāt. Ejam izpētīt Irāku. Un teica, ka zemē lejā pie hoteļa bija zīme. Nedrīkst nest iekšā alkoholu šeit hotelī un nedrīkst nest ieročus iekšā. Neviens ne otrs man nav, tā kā viss notiekās. Vsjo, adios. Piedzīvojums pieņem pilnīgi citus apgriezienus. Jūs domājat, es esmu Parīzē. Nekā veči. Un dāmas dārgās, es esmu Irākā. Tālūk. Rekur, tikko 2-3 stundas aizņēma mana robežu šķērsošana. Kāds, nu vismaz 3 stundas, jā. Es maksāju apmēram kaut kādi 75 dolāri vienā reizē, pēc tam 35 vēl. Nu, un tad vēl viss kaut kas tur sanāca, mazas tāds sīkumiņu maksāšana. Hotels ir 40 dolāri, par kurus samaksāju pie vietējos čubrikos. Un viss, reku, arī par to man pienākās paklājiņš, uz kuru es varu nolasīt vakar lūkšanu. Es nezinu, lūkšana būs spēcīga īstenībā, tāpēc, kad man Google mapi vairāk negrib strādāt. Vienkārši nestrādā. Varbūt, ka viņi vienkārši Irākā nestrādā kā tāda, bet nestrādā. Un nav ne mazākā poņa, ko darīt, kā tālāk braukt. Jo man ir funkcijas diezgan tālu iebraukt. Visi, ko es esmu saticis, visi man ir atrunājuši, lai es nebraucu uz Mosulu. Mosula tā ir tā vieta, kur tur diezgan daudz kariņš kā, saprot, gaisā. Tā kā es viņiem paklausījuši uz Mosulas nebraukšu, bet man tur ceļš ved kaut kādu 10 km garviņu, tā kā nav varianti, būs arī jāpiebrauc klāt. Nu, un tagad uztaisīsim ātri visus ikdienas mazgāšanas darbus, un kas tad? Pasakāt skaists eiro remonts. Pat liekas, ka Ķīnā ir iebraucis. Un, skaties, diktāts, jā. Un pēc tam, izmazgās visu. Izžāvēs, un tad laižam skatīties vietējo slaveno tiltu. Tā kā tālūk. Vsjo, adios. Satiekamies vēlāk. Man pēkšņi ir uzradusies nenormāli daudz nepreiz nauda. Tā ir turku nauda, kur vispār nekur nav liekama. Tad man ir uzradušies dolāri. Zaļie dolāri. Es šos jaunos nebs īstenībā neesmu vēl redzējis. Nekad nav bijis sanācis man viņam kruķīties. Un man ir uzradušies šitādi čubriki, kas ir, man viens džeks uz robežas, labdvēles no malas samainīja, es nezinu cik. Es viņam iedevu kaut kāds 50 dolārus, 100 dolārus, 100 mārciņas iedevu, tad man tur samainīja baigi pēc savajā kursa, bet nu, izskatījās, ka viss baigi nopietni. Un tagad ir jānoslēp nost viss liekais un kaut kur dziļi tālumā. Un jāatstāja ir viss, kas mums būs vajadzīgs. Jo šajā valstī ļoti bieži ir jāmaksā ar dolāriem un ar kartēm nekas nenotiekās. Benzīna tankos un viss kaut kur citur, tā kā tāda tā valsts ir. Es tagad izņemu savu šitos te bāzīšu kontaktā iekšā. Man vienmēr cēma, ka es ņem tos latviešu kontaktus līdz pilnīgi besī ārā. Un es pienāku spraust iekšā. Lūdzu. Viss tā kā Anglijā. Tā kā nenormāli farta nulle, jo man ir arī šitāds te, kur iesprost šitādi iekšā. Nenormāli suprīgi. Un pat lādētājs man ir arī uz angļiem. Bet tai pašā laikā pasties, te ir kur latviešu kontakti. Nu, te ir no visām, labākais no viss savākts. Karoks ar pareizies plīvo, tā kā viss notiekās.
Un tas ir manējais hotels no ārpuses. Bļāviens, un tas ir lietas, kas nāk, un ja tu esi to dabūši, tad būs pakaļā galīgākajā. Ko nevarēja paiet garām kebabam, domāju, jāatnāk, jāuzvēr. Tad, lai normāli domājās. Tas jau atnāk, pasies kāds kebabs. Te pamērcē zirņu biezenītiņu. Arī tī labs. Baigi labs. Tas zirņu biezums arī labs. Uz un šnelu. Jā, ēdam un ejam tālāk. Zini kā, normāli bez steigas ieēdu un īstenībā stāvā sajūsmēs. Ļoti forši tāds, nepārāk ass. Nezinu, kaut kā man pēc Londonas laikiem vienmēr liekas, ka visi šie babajāni baigi stipros ēdienus tājas. Nu, pavisam tā nav. Turcijā neko stipru nedēva. Ja vien grib, to varēja čili pies pats klāt, ko es vienmēr darīju. Un te nu vispārībā nekādas čili mērķis, nekā. Tā kā viss čikiniek, kā bonusiņš. Vai kāds smuki numuri. Jā, nekāda nabagieta nedzīvo, pareizi. Tieši tā. Labi, davai, aiziesim uz to tiltu, pasīsimies, kāds tas tilts izstās. Kāda smuka būra augšā. Un jāizdomā, ko darīt ar Google mapiem. Viņi nestrādā. Suņi tādi man. Nu, neko darīt. O, bērndās. Šo. 472. Vēl kas pa šteli ir. Te tāda maza būdiņa ir. Un būdiņā mens sēž iekšā. Skaties. Un visur sazīmēts zebras. Un nedod dievs tur, kur pāries pāri. Un tad tu eji tur, kur nedrīkst. Un viņi uzreiz švilpē. Un tagad es eju, un viņš pastāv uz manīm tāds. Es saku tā, ka var iet. Viņš tā saka, jā. Un šo, jo Luksport nešancē. Un starp cik, kamēr sēdēja ēdām, vienā momentā bankt. Un elektrība pazūd. Izslēdzās vienkārši. Tā kā, jā, tad piriboja ar elektrību te ir. Savādāk viss normāli. Viss kā Rīgā, viss kā Parīzē. Viss normāli. Nu ko, pāris minūtes ejot, esmu beidzot nonācis pie tā tilta, par ko visi runāja. Man jau pat uz robežas, jo Džek teica, neaizmirst tiltu aiziet apmeklēt. Nu, okei. Te nu es esmu, un te ir tilts. Un nenormāli strauja upe. Jā, nu kā nenormāli strauja, diezgan. Tā kā tālūk. Es jau jāuzkāp uz tiltu augšā, jāapstās, kas un kā. Te jau cilvēki rižā, jau šokā par to, ka kaut kas atkal iet un ar roku sarunājās. Tā kā tālūk. Vai, prāts. Baigi forši. Kaut tikai lietas nesākās, jo šis lietas tāds, ka viņš, ka nolīst, es nezinu, tā minūtē stundas norma uzreiz. Atbrauc 20 minūtēs no robežas līdz tejienē, ja? Momentāli slapš. Runājot par tiltu, var redzēt, ka viņš jau kaut reizes 3 vai 4 savādāks, katra vieta savādāk. Šitas droši vien, ka jauns piecelts klāt, reka, tur ir 2 savādāks, 3, 4. Tā kā tas tilts ik pa laikam ir piebūvēts. Bet kas vēl man interesē, ka Džeki, redz, sēž un stāv un mazgā marmūra plāksnes. Tā ir nodara, par ko es vienmēr esmu bijis šokā austrumos, kad tik daudz cilvēku dara vienu darbu. Uzliest vienu veici ar kārčanu, lai viņš te mazgā. Bet neredz, viņiem vajag kompāniju. Vesels bars, jā, uzvalk sarkanās vestītes un aiziet. Man jau, ka šitie jokri patīk.
Es teicu, ka strauja upja, ne? Upje. Tā liekas sūza kā nav, bet ja pastās zemē, vāja prāts. Diezgan nopietni, jā? Ok, tas no kulturālās puses būs viss. Ejams baudīt ļaužu ikdienu. Kā jums tāda Irāka? Domāju, ka man tajā kalži būs jāskraida pareizi. Nē, viss kā pie lieliem cilvēkiem. Palmas, saule un vējš. Jā. Nu, vēl tālāk kaut kā. Bet jautrības dzīves ienācu vietējā muzejā. Pasies, kas te notiekās. Samaksāja vesels 1000 par to. Nu, par visu, cik var spriest, ka visi ir baigi kūluši un darbojušies ar graudiem. Neku trauki. Kā jau vecos laikos mēs zinām, ka kā tu ej iekšā, tā sākumā viss sākās ap traukiem. Jā, redz. Before Christus, tas ir 3000 gadu vecs. Tad jau sen te viss notiekās. Tālāk redz kaut kāds ornamentiņš. Jā. Un kas tad tas tāds ir? Rakstība. Vai flīzes, nevar īsti saprast, kas tāds pareizi. Tieši tā. Un vēl ko es atradu, ka no 1800. gada, 1700. gada, kur ir pirmā Audi zīme, kur, redz? Tā kā tas jau ir sen bijis izdomāts pirms vāciešiem. Tālūk. Tagad bišķi vairāk tie iņķeri, bet nu vienalga. Tu ko, beigās tā meidene, kas te kautrīgi staigā riņķī pienāca un es viņai kaut ko uzprasīju, viņa īsti nesprata un pajautā, vai es nemāku runāt citās valodās. Tādās, kāda viņa zina kaut kādas 2-3 valodas, bet vietējās. Kad tālūk, nu kas mums tālāk ir? Tālāk mums viss beidzās, mums bija kaut kādas rotas lietas, tad kaut kādi mazi bluziņi instrumenti. Naudiņi, protams, nu kas tie tādi ir? Kaut kādas sadzīviskas lietas, tā kā tālāk. Bet daudz miniatūras un labi izstrādāt. Cik sev pīps, manuprāt. Vecajiem patīk kārtīgi uzvilkt. Tā kā tālāk, jā, reku. Uzmet virsū un plēš iekšā. Jā. Otoman laikmets, jā. Tas ir 1800. līdz 1900. Sotaks tikai. Nu ko, te jau mēs nākam pie krietni jaunākiem pasākumiem. Tādus jau es esmu redzējis ar kaut kur pie mums pasties. Un te reku muzončiks ir. Nu jau viņa kultūrā muzončiks kā ir aizliegts kādu labu laiku. Saba. Firma Philips. Tautas sitami instrumenti. Jā. Es pat sabijos, domāju, kas tas tāds. Es nezinu, kā tas ir gadies vai nē, bet re, kur viņiem ir bībeles kastīte, kur bībeli aizsargā. Un gan, ka es neticu, ka viņi tieši pēc sevīm tur tādas lietas. Un atkal zirnavs. Meitene visu laiku man seko pa bišķītim. Bet, nu, lai jau seko, es te griežu speciāli apeļus visādas. Mēs viņu spēlējam kaķi spēle, to spēli visu laiku. Jā. Varbūt, ka beigās var stēju uzlūgt. Bet tā nevar. Šitanī valstī momentāli kādu roku nocert vai kaut ko vajadzīgāku, es nezinu.
kāja varbūt tā kā labāk ne, lai viņi staigā, met savus apļus, es metu savējos. Reku, no raga. Nu ko, un tālāk, kā jau mēs zinām, samovāri, ja? Tie arī ir atceļojuši no austrumiem uz Krieviju, tad tur palikuši populāri un atceļojuši atpakaļ kaut kur. Tā kā tālāk. Un te atkal pannas kannas. Jā. Ar tiem, kas metālu tirgo, es domāju, te ir paradīze vienkārši. Viņi skaita tikai kilograms, jā. Un reku ķērāji. Ja? Zānagu. Ja? Un kas ir te? Ragavas siltajās zemēs. Finišā, kad kārtīgi paskatās un izlas, kas rakstīts, tās nav nekādas ragavas, tas ir kombainis. Jā, skaties, eku iekšā tas kaut kāds, un tad tur kaut kas tālāk griež un cērt nost. Un otrā galā tas šeit nāk laukā bāriņš jau kaut kāds, viss gatavs pareizi. Un tur līdz kam nav aizdomājušies. Vecos pavisam laikos, kad es kombainis uztaisījuši. Super. Štādas arī pazīstu. Tas baigās aparāts. Izšauj un tad uz dakšām paceļ augšā, ja? Nu ko, galu galā mēs lēnām ieskrējāmies, izrādās, ka mēs nedaudz runājām angļu valodā, tad man sāk rādīt un stāstīt visu, kas ir rakstīts virsū, tā kā ir diezgan jautri. Reku ir angļu pistols un mauzer un kas tik te nav, ja? Reku, viss var iet ielās vakarā, jā. Vēl man meiteni parādīja vairogu nenormālu. Ja domājies, šitāds maziņš vairodziņš, ja? Tu uzliec viņu rokā, un tā, kad tu viņu griezies, iegriež riktīgi to restīt, un resti vēl apķer tev ap roku riņķi un apgriež. Un silns āķē tevi, un pēc tam pats dabū no to vairogu kārtīgi vēl papieru no vairogu īpašnieki. Tā kā tālāk. Islamic weapons, jā, redz kā. Tā kā māka nogalināt arī šeit nav sveša. Jā. Nu ko, finišā mēs ar meiteni tīri labi sadraudzējāmies. Viņa sāka runāt. Un beigās es pat izspietu no viņas vienu bildi. Lūdzu. Tā kā tālāk viņa tā bišķi kautrējās un mēģināja piesakties. Bet, nu, nav varianti. Un paprasīja man Instagram. Tā kā tālāk. Šo, laižam tālāk dzīvē. Skaties, ej gāro, ka bez rokas nepaliec. Jā. Nu, un skaties, tā, kad valstī ir aizliegts dzert, kad nav ko dzert un neļauj dzert, tad salduma biznesa reāli iet kalnā. Pasties, spiestas sūlas. Viss notiekās. Mums man arī izspiest vienu sūlu. Davai izspiešam vienu sūlu. Tas jau tev nav vairāns, pareizi. Nekas slikts nevar notikties. Šo. Nu šo, izspied man 2,5 štuks par sūlu, kas ir tieši 2,5 reizes vairāk nekā muzejs. Nu, bet jā. Muzejs paliek uz mūžu. Sula tikai līdz nākamā izvadīšanas reizē. Tā kā tālūk, labi, davai. Nu ko, tikko viegli sarunāt ar priekšnieku, un priekšnieks atļauj filmēt, ja vien ēd, visu, ko grib. Visu, ko nofilmē, viss ir jāpēd. Nu, pasties, kas te darās. Ārprāts. Nu, ko tu apēst? Es nezinu, ka tās sīra kūks, vai tās bija nenormāli labās. Bet kaut kas ar pistācijām, kaut kas noteikti jāpaņem. Normāli kafīņa. Es domāju, vispār būs baigi čikinieks īstenībā. Šo, aiziet. Nu, ko, man ir atnākusi lotos kūciņa. Veids teica, kas ļoti garšīgi. Ar mango sulu un salčuks tūlīt būs. Ne salčuks, bet kafija būs. Un iedevu telefonu paspēlēties džekiem. Un tad, ja tu tagad spēlēs, domā, mans Google Maps sataisīja. Nenormālākā sīra kūka. Riktīgi salda. Un ar cepumu klāt. Un karameli nenormāli daudz. Nenormāli labs.
Nu, ko lai saka, par savām izvērtībām es samaksāju 12 000. Nav ne mazākās skaidrība, cik tas ir. Man liekas, ka baigi daudz, bet, nu, lai būtu kā būdams. Un kas tālāk? Nu, tālāk nekas. Tālāk ejam uz hoteli un mēģinām atrast kaut kādas kartas, lai kaut kādā veidā vispār rītā kaut kur varētu aizbraukt. Jā, es esmu iznācis uz tādu ielu, kur normāli cilvēki nestaigā laikam. Mums ir vispārdībā te ja uzskata ārzemnieks par normāliem, tad tāda vispār laikam nav. Tā kā tālūk. Puķu bode, jā. Jā. Visās malās sulas spiež pareizi. Un opeļi. Un es domāju, kur mans vecais opelis palicis? Kur ir lūdzu? Nu jā, bet kas tad tam opelim te notiks? Sāls te nav, rūsēt viņš nerūsē. Brauc, kamēr izjūg. Nu, ka izjūg saliek no jauna un valē tālāk pareizi. Tagad tālāk, jo, minam davai. Tad mēs viši parunājām ar vienu džekiņu. Un viņš teica, ka viņi nesot šie te arābi, ka, vecinām man tos tās nekādu džekiņu, ko es mūgu. Un redz, krusts ir. Krusts, jā. Un viņiem ir tā lielā problēma, ka kurdi, viņi laikam arī ir musulmaņi, bet kā viņi ar krustus pieņem, tā kā baigi interesantā štēla. Nu ko, esmu iztaigājis pa visu rajonu, apmēram saprats, kā tā viss izstās. Un man liekas, ka īstenībā, ja rēķinam, ka viņi ir arī mūsu skatījumā arābi, tad viņiem tā vislielākā kārtība. Nu, pagaidām tā liekas. Viss tā tīri normāli, civilizēti, normāls bodas, viss notiek kā pēc normāliem cilvēkiem. Viss kaut kas daudz, kas angliski rakstīts, jā. Ot tālūk, bet, nu, protams, ka ir arī nabadzība, jā, un tādas štēles. Un baigi daudz amerikāņu šādas te mašīnas. Es jau, amerikāņu mašīnas šās un vecie opeļi. Ārpats jau paskaita, reku opelis. Vājprāts, pilnīgi kosmos. Un tā kā jau visur ļoti daudz frizētavas. Es domāju, varbūt aiziet pie friziera, bet, nu, nezinu. Var būt, ka vajadzētu. Nu ko, es esmu vieglāk šokā, es piegāju klāt pie savējā džekiņu, pie pārvaldnieku musē, un es jums saku, ka man telefons nešansē. Viņš saka, vecīt, varbūt, ka tev vajag viņu uzlādēt, nevis uzlādēt, bet, nu, pārinstalēt, ne pārinstalēt, bet kas es updateot, es saku, vai tu tiešām? Nu, viņš man parādīja, ka man te viss pusi no manām programmām nav updatetojušās. Nu, redz, un tagad es viņu mēģinu updatināt, viņš nevis es. Un viņš saka, nu, ko tu biji, ko darījies? Viņam saka, bija kaut 12 štukas samaksāja. Viņš ir pa ko, pa kafiju, saka, jā. Un viņš saka, kas tu stulpsies? Tās tu pie mums te viss pavēlt ir. Te kafiju, visu, ko vēlēs, tā kā, davai aiziet. Ko dirsies? Es saku, nu labi, kungs. Apsēžos, un tad gaida, ka man būs te kafija. Oh, you see? Thank you, Josef, thank you very much. Redz kā, viss notiekās vispār bez komandas, saprot? Ok. Redz, viss čoms sveicinās, viss kārtībā. Tei, fantastika. Viņš tur humorētu pašķēdīt, bet arī labi. Man tikko izstāstīja to polisi, kā te ir ar tiem alkoholiem. Nedrīkst ienest alkoholu, tāpēc, ka daudz cilvēku nāk un viņiem negribās, ka viņus traucē vakarā. Tāpēc kaut kas te piedzerās sāk trādrīt taisīt, un cilvēkiem nepatīk. Tāpēc nevar. Es saku, kāpēc tā stroķis nevar nest iekšā. Viņš saka, nu tāpēc, ka stroķiem parasti staigā tie, kurus menti meklē. Viņš saka, nu tad menti nāks, traucēs visu, un lai pārējiem miera labā, un tā kā tā. Un pa drošību džeks teica, ka te viss tik droši, viņš saka, 5 minūtes un menti būs klāt. Tāpēc nekāda noziedzības vispār te nesot. Nu, bļāvēs, nu es teicu, nu tā vai skaties man. Un jā, tā kā paši viņi nebeidz slavēt savu valsti. Un zini ko, man arī patīk, man liekas, ka nav tik traki īstenībā, tā kā tālūk. Šo, dzeram teju. Nu ko, Džekiņš man aizsūtīja uz telefonu veikalu salabot manējo štēli, kas man jālabo Google Maps.
ko es atnācu pēc džekiem. Reku džeki sēž, visi taisa manu telefonu kopā. Kaut ko tur kruķījās un mēģina izdomāt. Nezinu, skatīsimies, kas sanāks. Jo pārējie pasūtīja nakari, bet šitie vienkārši ņem un darbojās. Tā kā skatīsimies, kas būs. Kaut kādas kreisās programmas lādē visu, tā kā viss būs čikiniekā. Cerams, kā. Nu ko, ejam cauri pa tirgu. Kur var visādi somiņas nopirkt tirgu? Nu ko, lai es jums pasaku, tie džekiņi, kurai man taisīja telefonu, pateica, ka kaut kas ir tur ar tam Google mapiem problēma ir sakarā ar to, kad legālās programmas un nelegālās, legālie iPhone un nelegālie. Tā kā tā ir tāda štēle, un viņš teica vienkārši uzkāpa un vālē un viss. Un tālāk viņi man pateica tādu lietu, viņš saka, nebrauc par vienu ceļu, kur es gribēju braukt. Es saku, kā tā? Viņš saka, tāpēc, ka tur turki pa laikam bombas sviežot virsū uz viņiem. Nu, pierobežas zonā. Nu, kā netīšām, bet vai visādi. Viņš teica, bet viņš noteikti neiesaka man braukt pa to ceļu. Dilēma, es nevaru saprast, ko lai dara. Kaut kur jau es to pusi tāpatās pabraukšu, bet viņš teica, jo tuvāk pie kalniem un jo vairāk tu brauc iekšā uz to pusi, viņš teica, jo nenormāli pieaug bīstamības zona pa turien braukt, tā kā tālūk. Nu ko, un kas tā vēl mums bija? Un vēl mums bija tāds baigākā štele, kad es aizgāju sakarā ar to, ka te neko nedrīkst veikalā ienest, ja? Veikalā, hotelī, ja? Es aizgāju uz veikalu, kur pārdod saldums. Un es teicu, lai viņi man iedod pavisam mazo saldumiņu un vienu kolu. Viņi saka, ka viņiem kola nav. Es saku, kas tā pa lietu, ka jums saldumu veikalā nav kola. Viņi saka, ja tu aizēji blakus pie kaimiņiem nopērc. Un tad es aizgāju nopirku vienu šitādu te Pepsi. Un to mazo saldumiņu pielēja klāt. Un automātiski man ir tāds pilnīgi legāls dzēriens, kuru var ienest jebkurā hotelī, un viss notiekās. Un tie Irākas džeki teica, viņi teica, tā ir tāda ideja, viņi teica, tas ir vienkārši, ka viņi pa visu savu laiku strādā, nebija neko tam līdzīgi izdomājuši, ka tā var darīt. Viņi teica, baigi labā doma. Un pēc tam viņi man iedeva vēl maisiņu tādu normāli, jo es biju atnācis tādu maisiņu, ja? Un viņi teica, pagaid, tas nebūs rītīgs. Viņš saka, paņem vēl šitādā maisiņā ieliec, viņš saka, reku, thank you, un tad viss notiekās. Tā kā šodien, lai bišķi nervus nomierinātu, ieliks mazliet saldumiņu vēdrā pēc visiem tiem uztraukumiem. Nu, viss būs čikiniekā, redziet? Elektrība atkal ieslēdzās. Te viņi ieslēdzās, tas tā diezgan normāli te ir. Nu ko? Cerams, ka rītā laiks mūs, ja nelutinās, tad vismaz nelīs nenormāli. Un satiekamies rīt no rīta. Adios, Meksiko. Ujekā. Ko labs drīz, man draudziņi. Esmu paēdies, saģērbies, gatavs prombraukšanai. Visu nakti gāzes tālu lietas, tas bija vienkārši nenormāli. Es pamodos kaut kādos 4:30. No tāda zibens un perkons. Es tādu mūžā nebiju redzējis. Intensivitāte tā, ik pa pusminūtei. Un tā lietas, ka likās logi izbirs. Sākumā vienu momentu likās, ka karš sācies. Ārprās, reku, mans motociklets stāv. Nu ko, lietas šodien visā Irākā. Un uz turieni, kur es braucu, tur viņš būs vēl vairāk. Tā kā nav pamats satraukumam. Pēc manas teorijas, ja tagad ir labs laiks, tad drīz būs slikts. Un otrādi, tā kā tālūk. Nav pamats uztraukumam. Saliekam lietas. Un davai blēžam prom. Всё, bujaka. Tālā, neaizsniedzamā, pusmēnesis
Rīgas lukturī, Sudraba lukturī bālā. Tālā, nepielūdzamā. Vībotņu vībotnes debesu jūmolā tur. Tālā, nesagaidāmā. Aizlido ezeri, aizlido debesīs, noslēpums tavs. Tālā, nesagaidāmā. Es savā verdzībā, verdzībā, tālumā, verdzībā tāls. Jā, tālāk. Tālāk mans ceļš veda caur Irākas ziemeļu rajoniem, kurā šiem burvīgajiem kalniem atradās Turcijas zaldāti, kuri ik pa laikam uzbliež kādu raķetīti uz to pusi. Un skatieties, visas tās mājas, ko mēs redzam dotā momentā, ir bēgļu mājas, kurdi, kuri ir aizmukuši no Turcijas, un tāpatās arī Sīrijas kurdi. Pasties, kas pa pilsētām līdz pašiem kalniem. Tā ir vieta, kur ir izdalīta, kur Kurdistāna ir izdalījusi cilvēkiem mājiņas, kur viņi var dzīvot, saprot, uz tik nelielas zemes, tūkstošiem cilvēku ar tām mazajām būdiņām, konteinerīšiem, ja? Un tur pat ielas ir sīkie spēlēs, sievietes taisa ēst, tu brauc pa gabalu skaties, es vienkārši šokā, pilnīgā šokā. Agrāk es tādas līdzīgas nometnes redzēju Turcijā, pasties, šī tādā te attālumā, ārprātā, kas pa teritoriju. Turcijā es redzēju tādas pašas nometnes, kas bija priekš tiem cilvēkiem, kuri zaudējuši mājas zemestrīcē, bet šīs bija atkal bēgļu nometnes. Un tas jau ir pavisam no citas operas. Tieši tā, pilnīgā šokā, un tu brauc, un visās malās viņas ir. Nu, ko mēs bliezām tālāk uz kalnu pusi, braucām taisni uz kalnu pusi. Jo es domāju, nu pie pakaļas kā būs. Kaut gan visi man ieteica, lai es ļoti smagi to nedarot. Tālāk, neiesim tālāk. Tālāk ir tuvums, bet tuvums ir nāvējošs mums. Ko lai es saku, mēti aizsūtīja apakaļ, pateica, ka pa šito ceļu tālāk braukt nevarot. Es saku, kā tu tā? Viņi saka, ka neesot īsti droši. Es teicu, veči, kas tas pa sūdiet? Nu nav tik traki. Viņš saka, nē, brauc uz autobānu, tur foršs ceļš, tur viss kārtībā. Es saku, kas tur tev vainas? Viņš teica, slikti cilvēki dzīvo. Es saku, ko tev var nošaut? Viņš saka, nu, pat kaut ko atņemt tev, piekaut, nu tādas muļķības. Tā besi ārā. Būs jābrauc turienu, jābrauc pa pāni. Pilnīgs kosmos. Besi ārā. Nu labi, kā ir, tā ir. Vienā momentā ir slikti, pēc tam ir labi atkal. Viss tev atšķirīgi. Ko džeki apstādināja, iedeva ūdeni padzerties, viss čikiniekā. Tā kā tagad skatāmies, kas te notiek, stāvam postenī un pārbaudām mašīnas visu. Tā kā tālūk, всё, давай.
Ko, draugi, tikko ielēju benzīnu un sapratu, ka kopš bērnības tik lēta benzīnas leka vēl neesmu nekur lējis. 50 kapeikas apmēram litrā. Cik es ielēju? Jā. Galīgi pa lēto. Nenormāli lēta. Super. Aiziet, braucam tālāk. Un vietējie saka, ka nenormāli dārgs tas benzīns, ka tas ir kosmos vienkārši, ka tas nav nopietni. Atkal kārtējo reizi man apturēja, bet visiem vairāk patīk mans mocis un tādas tēles, tā kā viss čekiniekā. Čo? Tas sekams vīnu apkārt. Brauc un skatās kaut kādas kāzas noteikti, kaut kāds tusiņš. Domāju, tur pilns cilvēkiem jāapstājās, jāpabildē. Un nezinu, kā tas GoPro viss to pārdod, bet mūzons un viss te ir noteikti tieši tā kā nāks. Un te, ka iebrauc iekšā ritīgi no kaldiem augšā skats, vienkārši fantastisks. Bet, protams, jau ne GoPro to pārdod uz priekšu. Vienkārši fantastika. Kāzas, re, kur nāk priekšnieks un priekšniece baltā. Mūzons labs, mūzons riktīgi labs, tās zavadnojas. Tieši tas, ko vajag. Labi, vsjo, pujekā. Raujam tālāk, super. Sakarā to, ka man kamera bija ielikt iekšā kastē, tad es viņu nebiju izņēmis laukā kādu laiku un braucu vienkārši šitādas te vietas. Nu vienkārši fantastiski. Fantastiski. Nu, tā kā Grieķijā. Un reku viens dubļu ūdenskritums. Nu, bet tas jau nav ūdenskritums. Mēs īstenībā braucam, viss tas mans mērķis ar to Irāku bija saistīts ar šitiem 3 ūdenskritumiem. Tā kā, minam palūrēsim uz, ko nu viņi no sevis stāsta. Satiksme nenormālākā. Visur bija klusums. Un tagad pēkšņi pilns ir satiksme. Šodien ir piekdiena, svētā diena Islama valstīs. Tā kā tas arī nepiedod pluspunktu. Labi, davai, minam uz priekšu. Viens no 3 ūdenskritumiem, kuru mans frizieris, kuru man īstenībā vajadzētu apmeklēt, ir ierakstījis manā kartē šis te lūdzu. Ak, tu diezkas pa dubļiem, tas viss saistīts sakarā ar lietu. Tad nu cilvēciņi sanāk visus tajien, pagaidies ieši pa tajien. Vājprāts kāds pa dubļiem. Jā. Norvēģiem taču liekas, ka pagaies sūci īstenībā. Bet nu nekāda vaina īstenībā. Opa. Nu tā.
Vai bija braukt uz vērts uz Irāku? Viennozīmīgi. Vai dēļ šī ūdenskrituma? Varbūt. Tā, reka cilvēciņi kaut ko izbūvējuši, nav tik traki. Cenšās un dara kaut ko maleči. No swimming. To iespaidīgs dabas spēks, ne? Nu, tāds te viss tas pasākums ir. Viss tas mākslīgais, nu tas nekur nedara. Bet dabas spēks, tā ir manta. Tā, ar šo secinājumu atslēdz jūs un braucam uz nākušo vietu. Adios! Un visus bildes būs Aigaro Instagramā. Ujekā! Čekiņi. Bļāviens Lai atmosfēriskāk mums te viss izcītos, es apstājos tādā vietā, kur mūzoniši skan, ka viss notiekās. Wow! No you. Bailo. Yeah. No camera by law. No camera. Okay. Okay. Photography. Okay. Photo. We'll come. Oh, no. I need to run. No, Hotel, sorry. Nu ko? Nobrauc vēl bišķi uz priekšu, kādu kilīti vai kaut kas tam līdzīgs. Nu skatu, te ir vienkārši šokā. Vienkārši šokā. Tāds kanjons, no viens no lielākiem, kādus redzējis. Skaisti. Bija vērts braukt. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me till I dry. Oh. Normāli būs skatāmies, ne? Wow. Jā, un lietas sakas, un jābrauc tālāk. Viss, adios, gan īsīkiem uzkrēvis. Nu ko, draudziņi? Esam atkal jaunā hotelī. Pagājušais man baterija pārsteidz, apstājās. Tāpēc neko nevarēju prātīgi pastāstīt vairāk. Neko, tagad ir jāaiziet laukā, jāiet kaut kas jāied. Un jāskatās. Vakara internets. Un izpētīt, kas te pilsētā notiek. Tā kā tālūk, davai, ejam. Aiziet, ejam. Starp citu, pirmoreiz mūžā liku nomainīt man gultasveļu. Es ienāku iekšā, paceļš tā spilvena augšā, man tad aizdomu. Un tur kaut kāds bārdas apakšā. Kaut kas no ausīm izskritis kaut kāds ūdra šeit. Es gāju, lai aiziet veči, kas tas par bardaku. Es saprotu, ka $35 pa istabu, bet visam jābūt čikiniekā, pareizi. Es negulēšu kaut kādus palvainu veci vienā gultā. Atnāca mazais vīriņš, neapmierinātu seju, visu nomainīja, pateica paldies, atvainojiet, piedodiet, viss kārtībā. Tālūk, nekādu kompromisu uz tīrību. Jā, labi, davai, ejam. Nu, garas sev ceļu es izvēlējies. Visu ceļu kalnā. Pilnīgs kosmos. Jāiet ir 1,6 km. Vai prāts. Toties var pasīties, kā vietējie būvē mājas, lūdzu. Tāda lieta kā polkers,
vibrators vispār netiek izmantots. Bet, nu jā. Nu, līdz pirmais zemestrīces stāvēs. Vai, prāts. Būs jau labi, būs jau labi. Nu, ko jūs man pilnībā neticēsiet? Es nācu garām un pavisam netīšām ienācu veikalā. Skaties, ko te var dabūt. Un nekāda problēma nav. Izvēle ir vienkārši burvīga. Skaties, ledus. Tā kā labākos Eiropas namos. Un kaut kādu mazu putlīti maksā tikai 9000. Tā kā, jā, drausmas īstenībā. Un krakens ir, te viss ir iekšā. Viss, ko sirds var vēlēties. Jā, drausmas taksvē palika. Jā, Dievs Meksikā. Ujakā. Es vēl nav iedzērs, bet jau priecīgs prāts jau. Vai pats vispār kāds alkoholiķis, kā tas bija bloks. Drausmas. Bet tā, kad tu brauc ar motociklāku no dienas dienā vakarā, vajag vienkārši nervus nomierināt, iedzert kaut kādu aleņu vai kaut ko tam līdzīgi. Savādāk rokstrīts no rīta. Labi, davai, viss čau. Jā, un bodas saucās Čivas, nu Čiva Rīvā, kritīgi krūti. Un kas notiek, es mājas viņu speciāli blakus, liek parasti kaut kādu veikalu, lai var cilvēks atnākt, tur paņem kaut ko spēcīgāku, smagu artilēriju un te atnāk pakaļ uzdaramiem, teiksim tā. Ok, jā, pasīsimies, kas tāds ir. Nu ko, visam pa virsu, vēl paņēma čips. Jāsīs, nezinu, kartupeļu čips. Garšo pēc papīra čipšiem, nu pilnīgi. Sausi tādi, tur kartupels blakus nav stāvēs. Varbūt izvārīts, tas kaut kā izžāvēts, nezinu, ārpēc, kāds cūka. Kaut kā tā. Bet, nu, pie šitā ideāla vakara var pieciest pilnīgi visu. Tā kā tālūk. Nu ko, rekomands hotelis. Viņš kaut kāds trešais reitētākais. Es nekad nebiju redzējis, ka vienā pilsētā ir tik daudz sliktu hoteļu. Nu, ja domājas hotelim, piemēram, 3 zvaigznes, vienam, piemēram, 1 zvaigzne. Interesanti, ko viņi tur dara, es nesaprotu. Tā kā tālūk nav skaidrs. Labi, davai, jau valkam tālāk. Pasēdēju, paskatījos bišķīt YouTubiņu un sapratu, ka jāiet ir jāpēd mazliet. Uzēdīs, tad arī labāk miegs sāks nākt, tā kā jūtās nenormāls nogurums šodien. Riktīgs nogurums jūtās. Nu ko, uzēdīs gan jau, ka paliks labāk. Nu, jā, tikai devāja visu. Čurju. To man kaut kādi pasažieri piesienās. Prasa, vai es esmu YouTuberis. Tik smieklīgi nosaukt sev pa YouTuberi. Vājprāts. Tas ir vienkārši vājprāts. Es skatos, kā tie kurdi pa vakariem staigā visi kopā. Un vienīgais funkcijas ir, kurā aiziet saldējumu apēst. Tas ir vienkārši nenormāli interesanti īstenībā. Bet īstenībā baigi forši. Viņi ir sievām nopērk kaut kādas skaistas drēbītes vai, es nezinu, vai rotslietas. Bērniem saldējumu, saldums, riekstiņas, baloniņas redz. Nu un sev neko, sev salču kapēd. Reku, pasies. Jā, pasies, cik maksā somiņi. Jā, jānopērk un jāizspēlē. Louis Vuitton somiņi. Nu, ko, paskatījos to somiņu tuvāk? Nu, nav viņa vērta. Viski pudelis. Ko vārds nav. 33 000 vietējās naudiņas maksā. Pa 33 000 tas ir 2 vakarus palikt tādā vidējā viesnīcā. Tā kā, tā somiņa pārāk slikt tur šuvas liela laukā un tā visādi. Nu neko, iztikšos bez somiņas un jūs arī bez somiņas iztiksiet. Nu ko, mēs iesim, kaut ko uzēdīsim. Jā, jāiet pašā lētākajā viesnīcā. Viesnīcā, ēdnīcā. Alus atvests man par prieku mūsu ciema ēdnīcā.
Nu, vot. Un, jā, jāiet un jāiet vietējā prece, nu jāatbalsta vietējais uzņēmējs ar savu rubuli. Man tik biedēja, ka tas pasākums tās patukšs bija, ka es garām viņam pirmoreiz gāju. Un te viss nāk uz pīpēt. Ko, atnācu uz ciema ēdnīcu, pasūtīju vienu vistu šašliku, vienu jēra šašliku. Thank you, boss. Tiku pie bezmaksas ūdeņa. Ceru, ka to airānu man nenesīs. Nu, kā te ir tādas vietas, kur cilvēki var atnākt ar ģimenēm, apsēsties un tad ēst no paklāja. Ir interesanti, bet no viens es neriskēšu kāp tādā ģimenes galdā iekšā un sēdēt un ēst. Tālāk, nu es apsēdos pie skaista zila, debes zila galda, gaidu savu šašliku, nu viss notiksies tūlīt. Visi jau ir pamanījuši, ka es filmēju, tad man liekas, ka tas uz labu ir. Ja jums liekas, ka es esmu izbrīnīts, tad tas nav pareizi pateikts, jo man atnes bišķīt šādas sīpolu salātus un man atnes špagetī zupu. Jā. Nu, skatīsimies, kā tas viss kopā ies ar šašliku. Es domāju, ka labi ies kopā. Atnāca man arī ēdieniņš. Un es reāli jūtu, ka tā ir vienkārši, tas nav bjaška, tā ir bjaškai aknas tās ir. Aknas šašliks, nu, tas ir kaut kas, kas nav bijis nekad. Nu, ko ņemam un bliežam iekšā. Es nesaprotu, kā viņi tagad ēst, bet, nu, tāpat taisno mutē raut iekšā. Nē, uz maizi, uzliek uz maizi un tad bliež iekšā. Jā. Aknas šašliks, tā ir baigākā štēle. Nenormālā štēle. Eiropā jau sen vairs aknu nepārdod, tāpēc, ka aknā tik daudz tādu sūdzu liek iekšā. Ka tam dzīvniekam tā akna vienkārši ir indēum. Bet tu redz te, kur viss pa svaigo, normāli, viss ir ēdams un nekāda laima nav. Tā kā tālūk. Labi. Bagāts vēl. Ko viņi to supu dara? Vienkārši makaronu navars. To uzbliež pa virsmu un viss kārtībā. Paņemam akniņas šašliku. Kopā, kas man te ir, ko Dievs devis ir pagāja. Es sīpoju. Mums jau blēžam iekšā. Tā akna ir dievīgi vienkārši. Perfekt. Nu tā, paņem iesmiņu, norāj nost gaļiņu, ieliec uz maizīti, uzķūningot, tikko sīpols uznāca augšā. Jā, ietin un blez iekšā. Viss notiekās. Kadē? Jā. Šies, lai pulti galva nekrīt laukā. Un uzzer virsū. Tur makaronu zupā kaut kas vēl iekšā. Pēc rīsiem garšo nezinu, kāpēc. Tā akne vienkārši fantastika. Jādabūt no kāda.
dzīvnieks, kurš labi barodas, bez nekādiem sūdiem. Un jāuztais agņu šašliks. Tā ir štēla. Nu ko? Šķīras tukša. Kaut kā jūtos baigi pieēdies. Pēc no čipšiem vai no kā? Skolas laikam, ko izdzēt tik daudz. Rītīgi labs. Jo, jāiet YouTuberim samaksāt naudu. Savādāk tūlīt uzlaidies man suni virsū. Un tad, kas man reāli pietur, kas man reāli patīk, ka viņiem te ir redz tādas vietas, kur visa ģimene atnāk, sasēžās visi riņķī, tikko te viena ģimene sēdēs, un normāli štēli īstenībā. Tās krāsas, viss tieši tā kā vajag. Sēž mājās uz paklājiņa. Hiģēniks, nekāda vispār problēma nav. Un nezinu bēda, tā kā tālūk. Vienīgi, ja tu izkrīt no mutes kaut kas, tad momentāli uz gultu var dabūt no mammas pausīm uzreiz pareizi. Bet, nu, skats ļoti skaists, ļoti labi. Bet viņš ir, tas viss ir ciets. Te jau ir drupačs. Visiem, kas no mutes izkritis laukā, tas te ir palicies. Tikko Džeks te lūkšanu noskaitīja, kamēr sēda, bet kaut kā man nepietika iekšas, lai vienkārši pafilmētu. Tā kā tālūk. Šo, viss čur, jūs 7 divu. Iem samaksājam puikam naudu un viss notiekās. Tikko ar man uzspēlēja veco joku ar to, ka naudu nav ko izdot. Es iedevu viņam 10, jāmaksā 7 ir. Un viņš saka, ka viņam nav ko izdot. Ka viņam tikai 2,000. Es teicu, zinu, vecās, lai tev paliek, un lai tev atļauj man aiziet no tajienes ar sātu sajūtu, un lai tev var tikpat labi ir, kad no tev šitā tā ir izveicis paveicies par 1,000. Nu ko, mazie draudziņi. Lēni gari jātiek vēl līdz hotelim, es ceru, ja kāda eksces nenotiks, tad es tā arī tikšu līdz hotelim. 6 minūtu gājiens. Un šo, un viss notiekās. Gaidam rītdienu. Un rītdien, ja laiks mums atļaus un apstākļi, tad es centīšos tikt laukā no Irākas. Bet, ja nesanāks, ja es tur vēl iebraukšu, tad es robežu pilsētā droši vien palikšu vēl vienu nakti. Un jo tur jau es visu zinu, kur kas atrodas. Un nekas vairs nav jāmeklē. Tā kā tālūk man mazie draudziņi. Un šodien te šodien te vecis ledu tirgo. Viņam tas stāvēja liels ledus klucis, rekšutis te ir ledus klucis. Un nācis kārtīgs blakus ledus klucim, jā. Un es šodien meklēju, kur man te tā viesnīca. Apstājos blakus, skatos, un viņš man spīzi iznāk laukā pēc kādu 2 minūšu. Un viņš saka, es pabraucu bišķi uz priekšu. Es saku, kas notiekās? Viņš saka, sorry. Un viņš saka, blēm, man ledus kust, ka tu tik tūl stāv tam ledum. Ar to karsto motoru. Es saku, sorry, vecais, viss čikniekā. Nu, neko. Tāda atmiņa man pa to ledus kluci. Nu, šo, eku visi cilvēki. Nevis cilvēki, bet sievietes iekšā ēd. Un pīcas. Tā, labi, mazie draudziņi. Visi pietiek vārīties. Šodien es piekusis. Nav spēka vairāk runāt, kur nu vēl sevi vilkt ar kājām vai otrādi. Sevi vilkt kājām, kur nu vēl runāt. Tā kā tālūk, labi, davai, visi. Čur 7-2 līdz rītam. Neko. Esmu istabā. Vienkārši atrādos, ka esmu dzīvs. Nu ko, pasēdēšu, pameditēšu. Un vsjo. Mācījoties gulēt. Jāuzliek kaut kas uz karti. Lai zinu, kur braukt rītā. Pārpāc uz tādu nopietnu noti, pilnīgi nezinu. Pilnīgi tā sapalikt. Es zinu, vai tas tiešām ir sagurums no tā. Varbūt, ka tiešām ir vajadzīga diena brīva. Vai vajadzīga kaut kāda dvēsele prasa svētkus. Vajag svētkus. Ja būs rītā vēl brīvs, 100 punktu nogriezīšu matus. 100 punktu. Davai, vsjo čuriem. Tu vari aiziet pavisam, pulksteni ciet. Tik un tā, pulkstenis iet.